Iespējams, tik padziļināta diskusija par elektrības pārvades un sadales tarifu maiņām Latvijā nebija notikusi nekad. Operatori sākotnēji iesniedza vienus tarifus, valdība tos lika pārstrādāt, tad sekoja jauni, jau krietni zemāki tarifi. Tomēr arī tajos daļai patērētāji jārēķinās ar ievērojamām izmaiņām elektrības rēķinos. Cik lielām, to skaidroja Krišs Kairis. Lai ar pieaugumu iepazītos, sadales, pārvades arī regulātori pārstāvi tika aicināti uz Saeimas apakškomisiju. Tās vadītājs Andris Kulbergs sēdes laikā atbildīgajiem norādīja, sākotnēji pagājušā gada beigās izziņotie tarifi bijusi kļūda, kas bija jāsakārto iekšēji. Tas, ko mēs tagad redzējām, bija jābūt mājās izdarītam darbam, un šo mums bija jādiskutē pašā sākumā decembrī, nevis tik novēlot šobrīd. Tāpēc, ko mēs tagad gribējām redzēt ar komisijā, ko mēs varam mācīties, kādas kļūdas tika pieļautas. Izmaiņas tarifos būs ļoti individuālas. Katram atkarībā no patērētās elektrības, kā arī pieslēguma jaudas. Par jomu atbildīgās kompānijas vēsta, ka vidējais sadales tarifu pieaugums visiem klientiem būs apmēram par trešdaļu. Tomēr šis pieaugums rēķināts ieskaitot arī juridiskos klientus. Dzīvokļiem un privātmājām šīs izmaiņas pārsvarā gadījumu būs lielākas. Piemēram, dzīvoklis ar vienas fāzes pieslēgumu un strāvas lielumu līdz 16 ampēriem, patēriņš 100 kWh mēnesī. Ja šāda dzīvokļa saimnieka līdz šim maksāja apmēram 6,50 €, tad turpmāk par sadali būs jāmaksā virs 12, jeb 89% pieaugums. Nākamais dzīvokļa piemērs – 3 fāžu pieslēgums ar strāvas lielumu līdz 16 ampēriem, mēnešu patēriņš 150 kWh, gaidāmais sadales tarifu pieaugums 122%. Turpinot ar piemēru privātmājai, 3 fāžu pieslēgums, strāvas lielums līdz 20 ampēriem ar vidējo mēnešu patēriņu 125 kWh. Pieaugums sadalai no 11 € līdz 28, jeb ap 157%. Un visbeidzot privātmāja ar 3 fāžu pieslēgumu un 32 ampēru strāvas lielumu, mēnešu elektrības patēriņš ap 200 kWh. Gaidāmais pieaugums sadales tarifā šādai mājai apmēram 157%. Kā redzams, procentuāli lielāki pieaugumi būs tām maisaimniecībām, kas izmanto jaudīgākus pieslēgumus. Un tieši tāpēc sadales tīkls aicina visus izvērtēt savu pieslēgumu efektivitāti, tādējādi iespējams gūstot iespēju ietaupīt. Ir klienti ar ļoti maziem pieslēgumiem, ar ļoti maziem patēriņiem un ar daudz lielākiem. Līdz ar to, teiksim, ir jāatrod kaut kāda komponente, kas ir vienlīdzīgi godīga visiem. Un atbilstoši tātad, tam, cik maksā uzturēt pieslēgumu pie līdzvērtīgas jaudas, tātad šīs izmaksas būs vienādas. Turklāt uzņēmumu pārstāvji arī uzsver. Samazinot savu pieslēgumu jaudu, ir iespējams palīdzēt ne tikai sev, bet arī citiem. Tādā veidā tiek atbrīvotas liekās jaudas, kas kādam citam, piemēram, varētu ļaut uzstādīt saules paneļus. Krišs Kairis, Edgars Bīte, Latvijas televīzija.